Par to, kā lieldienu brīvdienās strādās ceļa policija, mēs šobrīd izstājāsim valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Normundu Krapsi. Labrīt. Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Neskatoties uz jokiem saruntējiem, protams, nopietna vai gaidām reidi? Jebkurā gadījumā būs reidi. Nevarētu teikt, ka šie svētki ir varbūt salīdzināmi ar līgo svētkiem vai jauno gadu, un šie reidi būs būtu vairāk, ja, bet jebkurā gadījumā policija strādās ikdienas režīmā un noteikti arī veiks kādas pārbaudes, kontrolēs, vai vadītāji nav sēdušies pie stūras alkoholisko dzērienu ietekmē, kā arī kontrolēs jebkuras citas satiksmes noteikumu pārkāpumus. Jā, nu lieldienas patiešām nav tādas svētki kā, piemēram, līgo vai kā jaunā gada sagaidīšana, bet tomēr šīs ir garas brīvdienas, jāteic. Nu, garās brīvdienās, laikam, riski tomēr krietni palielinās, salīdzinot ar parastām brīvdienām. Nu, jebkurā gadījumā policija savu darbu plāno un skaidrs, ka šos spēkus paredz tādām ilgākām brīvdienām, jā, bet es negribētu šo uzsvaru likt uz tiem būtiskiem pastiprinājumiem vai ļoti aktīviem reidiem, bet jebkurā gadījumā, kā es minēju, policija strādā tā, lai nodrošinātu gan sabiedrisko kārtību, gan satiksmes drošību. Kā parasti būs uz ceļiem? Protams, jā. Kāds izvērties pavasaris kopumā uz autoceļiem? Ko liecina statistika? Jāsaka tā, ka šobrīd situācija ir pat jau atkal uzlabojusies. Es ļoti ceru, ka šī situācija turpināsies un mēs atkal sasniegsim ar vien labāku un pozitīvāku rezultātu. Samazinājums, ja mēs runājam par bojāgājušiem, tad samazinājums ir 10%. Tā skaitā arī samazinājums neliels pašu negadījumu skaitā, gan cietušo skaitā. Tā kā tās pozitīvās tendences turpinās un es ļoti ceru, ka gan sabiedrība mainās, gan arī šis te mūsu darbs ieguldītais ar atbildīgajām institūcijām, kas atbild par satiksmes drošību, dod tos rezultātus un tā situācija iet uz to pusi, kad mēs sasniegsim gan izvirzītos mēķus, samazinātus pusi, gan bojāgājušos, gan cietušos. Tā kā mašīnas bez strīpiņām un uzlīmītēm droši vien palīdz, vai ne? Jā, viennozīmīgi. Es domāju, kad arī šis ieguldījums vai šie te 40, kopā 47 netrafarētie transporta līdzekļi savu vārtavu ir devuši. Es domāju, gan jau arī jūsu starpā šie jautājumi bieži vien tiek apspriesti, kad kaut kas tiek pamanīts. Tā kā mēs arī, protams, savu darbu, nu, ja tā var teikt, reklamējam un informējam par to, ko mēs daram. Un es domāju, ka tas maina attieksmi. Saskaņā ar likumu ziemas riepas jau varēja nomainīt uz vasaras riepām, bet nu, laikapstākļi tādi ļoti mānīgi un patiesībā tie mīnus arī ļoti bieži joprojām ir. Ko liecina ceļu policijas novērojumi, vai cilvēki jau ir pasteigušies un nomainījuši riepas vai tomēr joprojām brauc ar ziemas riepu? Un ko jūs iesakat šobrīd darīt? Grūti man būs pateikt, ko liecina. Es pats novēroju, ka atsevišķi vadītāji ir pārgājuši, un to var pamanīt tad, kad šīs riepas paliek krietni platākas, un tas nozīmē to, ka visticamāk tās nav ziemas riepas. Bet es domāju, lielākā daļa autovadītāji vēl projām tomēr apzinās to situāciju mūsu laika, klimatiskos apstākļus, un es arī aicinātu, protams, nesteigties, un tomēr tu vēl nemainīt uz vasaras riepām, jo laiks tomēr mums bieži vien nav prognozējams, laika apstākļi īpaši rīt stundās arī šodien. Šorīt ir mīnus, ja, un iespējams kaut kādos ceļu posmos varbūt šis te aplidojums melnais ledus. Jā, tad stabilis plusus labāk sagaidīt, ja? Jā, protams. Jā, ko liecina ceļu policijas novērojumi? Iepriekšējos gados daudz negadījumu ir bijis, tāpēc, ka ceļi nav bijuši laikus nokaisīti, piemēram, un slideni. Šogad kāda ir pieredze? Jāsaka tā, ka nu, ar katru gadu, es domāju, arī institūcijas, kas atbild par satiksmes drošību, izprot teiksim, šos te jautājumus un pievērš uzmanību tām varbūt kaut kādām kļūdām vai tiem procesiem, kas ir iepriekšējos gados pieļaut. Es nevarētu teikt, ka šogad būtu kaut kādas bijušas problēmas. Un, man liekas, ka kopumā mēs visi saprotam, kas katram ir jādara un strādājam atbilstoši noteiktajām prasībām. Runājām jau par netrafarētajiem transporta līdzekļiem. Policija ir plāna kļūt ar vien tehnoloģiski advancētākai. Un tika ziņots arī iepriekš te mazu laiciņu atpakaļ, ka būs īpaša sistēma, kas atpazīs šoferus, kuri lieto mobilos telefonus, kamera, kuri pati ieraudzīs, nofotografēs, aizsūtīs pēc tam sodu kvīti, ja tā vienkāršot varam izteikties. Un tas tikšot uzstādīts testa režīmā uz vienas automašīnas. Vai šī sistēma jau tagad darbojas?
Šī sistēma jau ir uzstādīta uz vienas no neturfrētajām automašīnām, varbūt ne gluži no tām, kas tika iegādātas 40, bet tas, domāju, nav svarīgi. Tā gluži varētu teikt, ka tas process ir automātisks un robots nolasīs vai cilvēks. Tātad vienkāršot, jā. Vienkāršot, jā, protams, to darīs cilvēks un atrodoties kopējā plūsmā, satiksmes plūsmā, tad redzot šos te pārkāpumus, piefiksēs tas Tas tiks gan filmēts, gan fotografēts, un sistēma nolasīs numurzīmes, lai jau sagatavot, ja gadījumā vadītājs ir pārkāpis, satiksmes noteikumus, sagatavot informāciju par automašīnas īpašnieku, kam nosūtot šo sodu paziņojumu. Ja? Tā kā kaut kas līdzīgs kā fotoradariem, tikai tas viss kustībā un, protams, nestāvot uz vietas. Tā ir speciāla aparatūra, kas paredzēta tieši mobilo telefonu lietotāju izķeršanai, vai tā ir būtībā kamera, kas... Tā ir iekārta, kas var pēc būtības fiksēt jebkuru veidu pārkāpumus. Braukšanu pa sabiedrisko transportu līdzekļu joslu. Virziena rādītāja nerādīšanu, ja cilvēks nav piesprādzējis un tas ir redzams un to var piefiksēt ar foto vai video, tad šī te iekārta ir spējīga to darīt. Telefons ir, vai viedierītes ir viena no tām problēmām, kas uz doto brīdi mūs satrauc. Un skaidrs, ka tad man ir kaut kā jāpievērš lielāku uzmanību. Tātad... Redzēs uz sāniem arī tā kamera? Jā, no policijas mašīnas. Šīs te kameras būs vērts praktiski uz 360 grādiem. Vai un cik lielā mērā paši policisti ir aprīkot ar kamerām? Par to ir daudz runāts. Pirmkārt, tas mazinātu korupcijas riskus, otrkārt, tas arī pašas policistas aizsargāt tajā brīdī, kad nepamatotas apsūdzības pret viņiem tiek izvirzītas. Jā. Runājot par saucamajām body kamerām vai ķermeņa kamerām, nedaudz ir aizkavējies šis process. Es domāju, ka ir neliels brītiņš jāpagaida. Ņemot vērā to, ka šīs kameras tiks lietotas visā valstī, tad šī te kameru nu, tieksim, tā var teikt, instalēšana vai aprīkošana, lai viņi strādātu centralizēt un šos te fiksētos video ieraksts varētu uzglabāt, tad, protams, tas ir nedaudz paņēmis laiku. Un, protams, arī kaut kādas juridiskās nianses vajag noformēt tā, lai pēc tam nerastos jautājumi, jo ņemot vērā to, ka tiek apstrādāt fizisko personu datu, tad, nu, lai šeit būtu viss kārtībā. Vienā no iepriekšējām siltajām dienām jau redzēja pirmos motociklistus, vai šogad arī ir paredzēts kā īpaši viņus kontrolēt? Nevarētu teikt, ka kaut kas paredzēts īpaši, jebkurā gadījumā, līdz ko sāksies motosezona, tad arī policijas darbinieki uzsēdīsies dzelzs zirgos un sāks patrulēt ielās. Tā kā pagājušais gads rāda, kad motociklu vadītāji ir bijuši gana disciplinēti, varbūt tas lielā mērā saistīts ar nevisai labo sezonu. Nu, skatīsimies, kā šogad būs. Ja sezona būs labāka un situācija paliks tāda kā pagājušajā gadā, tas liecina, ka mēs arī esam mainījuši savu attieksmi tikai uz pozitīvo pusi. Publiski visai skaļi izskanēja gadījums par kāda vadītāja braucienu uz Liepājas šosejas. Viņš brauca it kā ar 93 km stundā, viņu apturēja, uzlika sodu, it kā būtu braucis ar 150 km stundā. Pats arī izteicāties, ka tur ir apšaubāms tas sods, vai tas ir bijis pamatots, to pierāda arī video materiāls, kad īsti pareizi tas varētu nebūt. Un tā varbūtība bija, ka visticamāk varētu būt kļūdījušās mērierītes. Vai šobrīd tas protokols cilvēkam ir anulēts un ir skaidrs, kāpēc radars kļūdījās, vai varbūt ne radars? Jā, nu, šeit jums ekskluzīvas tiesības praktiski dzirdēt no manīm, tātad kādas doto brīdi situācija. Jāsaka tā, ka situācija diezgan dīvaina. Uz doto brīdi līdz vakardienai vēl cilvēks praktiski nav iesniedzis iesniegumu par šo te faktu, ir tikai pieprasījis policijas video ierakstu un... Man, protams, liekas diezgan dīvaini šī situācija, ņemot vērā to, ka ja cilvēkam patiešām ir 100% pārliecība, kad policija kļūdījusies, mēs uz doto brīdi nevaram apgalvot, ka nē, tad es domāju, tikai loģiski cilvēkam būtu nepieciešams tiesības, lai ikdienā pārvietotos un varbūt iespējams pildīt savus darba pienākumus. Bet, diemžēl, cilvēks uz doto brīdi līdz vakardienai iesniegumu nav iesniedzis, kas nedaudz dara mūs bažīgas, ka iespējams varbūt Viss nav tik vienkārši, kā mums likās sākotnē, jo viena nianse, ko iespējams, varbūt tā ir kļūda vai varbūt tas jānoskaidro, 93 km stundā, ja mēs viņu pārvēršam jūdzēs, ir 151 km stundā. Tā kā uz doto brīdi pilnīgi skaidrības nav, jo, lai policija tomēr pieņemtu objektīvu lēmumu, ir nepieciešams arī otras puses šie te iesniegtie pierādījumi vai kaut kādi fakti jāzina. Uz doto brīdi policijas rīcībā šādas informācijas nav, mēs vēl projām gaidām. Tā kā likums paredz 10 darba dienu laikā pārsūdzēt, vēl ir pāris
dienas tātad vēl pēc svētkiem. Tā kā, nu, skatīsimies, jo kurā gadījumā šis konkrētais gadījums bija ar gana lielu rezonansu, un es domāju, ka jebkurā gadījumā, neatkarīgi no teiksim, šīs situācijas, kāds izvērtīsies, mēs informēsim sabiedrību, kāds tur bijis policijas galīgais lēmums. Vai šis autovadītājs brauc ar amerikāņu mašīnu? Nē. Iespējams, video reģistrators ir ražots Amerikā.